Labdien, mīļie skatītāji! Tiekamies jaunajā gadā. Novēlu jums izturību, saticību, spēku, iedvesmu un pagatavot kaut reizi katrs savu kūku. Šodien mēs tiekamies mūsu studijā, kur mēs rādām, kā pagatavot mājas virtuvē kūku, un lai katrs no mums iedvesmojās un kaut reizi pagatavo vienu kūku savā virtuvē. Nu ko, ķersimies šodien pie darba. Šodien mūsu kūka būs citronu klasiskā kūka, kuru mēs gatavosim ar citronu garšu, kas man mazliet atgādina bērnību. Un tie, kas bērnībā ir ēduši saldējumu vēsma, uzreiz atsauks to atmiņā. Dažādas receptes, dažādām maizītēm, dažādām uzkodām, kuras var ātri pagatavot. Bet nekas, mums ir kūkas daudz, saldējums sācis kust, mēs varam runāt. Mums ir nepieciešamas 4 olas, kuras mēs visas kopā ar baltumu sitam iekšā bļodā. Ja mēs to gatavojam pirmo reizi, tad es arī ieteiktu, mīļie, izmantojiet svarus. Bļodā mēs iesitam 4 olas un sapatojam ar cukuru, kas ir 180 grami, jau man iesvēts trauciņā. Un tagad mēs pievienosim sviestiņu un jogurtu. Sviestiņš jau man ir sasvērts, tas ir 120 grami, bet var arī izmantot margarīnu vai kaut ko citu, kas jums labāk patīk. Arī eļļu var izmantot, olīveļļu, bet es lieku sviestu un jogurtiņu. Jogurts ir bez piedavām, lai vienkārši iedotu, bet var izmantot arī pienu, kefīru, tas ir kā jums labāk patīk. Tagad šo mums arī vajadzētu saputot. Un tagad mēs pievienosim pēdējās sastāvdaļas, kas ir milti. Miltus varat izsijāt jau iepriekš trauciņā vai arī vienkārši to darīt caur sietiņu, berot iekšā. Un cepamo pulveri, tā kā vienu mazliet tā, pusotru teikarotīti. Šito mēs ātri sapatosim. Tā, mīkliņa ir sapatojusies. Tad es viņu ņemu, samaisu vēl ar lāpstiņu. Tā, tad mēs ņemam citronu, negriežam viņu un no augšpusītes vienkārši robaino nazīti, tā kā rīvīti augšējo pusīti līdz baltajai miziņai vienkārši iekasam iekšā. To mēs iemaisam ar rociņu iekšā mīklā. Un, kad mīkla ir sagatavota, viņa ir diezgan tāda bieza, pirms mēs lejam formā, ir jāpaņem sviestiņš. Un jāiesmērē formas maliņas. Mēs viņus vienkārši iesmērējam, lai šis biskvītiņš nelīp tik ļoti klāt. To var arī darīt, ja arī apakšā var neklāt cepamo papīru, var vienkārši iesmērēt ar sviestu, paņemt miltus nedaudz un apiet visām maliņām apkārt. Tad mēs lejam iekšā sagatavoto biskvītu gaišo. Es leju viņu visu kopā, var, protams, dalīt 2 daļās, ja negribās liet vienā pannā, un griezīšu biskvītu uz pusēm. Redzēsim, cik viņš mums biezs sanāk. Pannas diametrs ir 22 cm, 20, tad viņš ir biezāks un var vairākas kārtiņas sagriezt. Mēs esam pagatavojuši biskvītiņu, ielējuši formā, un tagad viņu liksim krāsnī, lai viņš cepās tur no 35 līdz 45 minūtēm, no 170 līdz 180 grādiem. Kamēr mums biskvīts cepās, mazliet ievilkšu elpu un ar britas ūdens filtru krūzi, kas ir viegli pildām un ar paceļamu vāciņu, to var uzpildīt ar vienu roku. Un ūdens filtrs pasargā ūdeni no kaļķošanās un garša ir pastiprināta gatavojot kafiju, gatavojot tēju un tā pasargā sadzīves tehniku. Pirms ķeršos klāt pie krēma, mazliet iestiprināšos ar ūdeni un tad ceļosim tālāk pa citronu kūkas recepti. Kamēr mums cepās biskvīts, mums ir jāpagatavo krēms citronu kūkai. Tur mums vajadzīgi būs precīzi svariņi. Mums būs nepieciešami 3 olu dzeltenumi. Baltumus mēs atstāsim citā traukā. Mums būs vajadzīgs dzeltenums. Cenšamies viņu sadalīt no olu baltumiņu un pievienosim 100 grami cukura. Es lieku pannu jau uz svariem, viņa ir vēsa un visas šīs sastāvdaļas jau pakāpeniski arī nosveru. Te mums būs nepieciešama citronu suliņa, apmēram 80 ml. Es jau pērku gatavu citronu sulu, bet var, protams, to
arī paši caur savu citronu spiedi izspiest. Jāliek uz uguns šis viss, mēs viņu samaisam, cukuru sula, dzeltenums, citronu sula un liekam uz plīts karsēties, lai viņš mums sabiezē. Cukuriņš kūst, maisot citronu sulā olu, viņi sāks biezēt. Viņam nav jābūt ļoti biezam, bet tādā kā kreima konsistencē, ļoti biezam nē. Un tad mēs gaidām, kad viņš sabiezē. Tas ir arī nevajag ļoti aizrauties ar ļoti augstu vai uzreiz karstu temperatūru. Un jācenšas, lai arī pie katliņa tā kā nepierauj šī masa. Nu, tagad jūs redzēt, viņš jau paliek mērču veidīgs, tā kā mērcīte. Jau ir sabiezējis, diezgan sabiezējis, padziestos, viņš vēl padzesīs un paliks vēl biezāks. Principā viņš ir gatavs un jāliek mums dzesēties, bet pirms es likšu dzesēties, es karstām pievienošu 60 gramu sviestiņa. Tā sviestiņš ir nosvērts un mēs viņu liekam iekšā krēmiņā, kurš jau ir sabiezējis. Sviestiņam pilnībā jāizkūst, jo, ja krēmiņš atzesīs, tad sviestu vairs nevarēs izkausēt, un viņš būs tāds, kad arī neizkusīs, viņš veidos tādus graudiņus. Šis mums ir gatavs. Šobrīd mēs esam ielējuši traukā šo gatavo krēmu, kas ir no olām, cukura, citronu sulas un sviestiņa, kas ir mazliet jau sabiezējis, un liksim leduskapī, lai viņš atdziest, kamēr mums sapās biskvīts. Šajā sezonā mēs sastrādājamies ar Holy Avocado, kur ir dažādas receptes, dažādām maizītēm, dažādām uzkodām, kuras var ātri pagatavot. Un šeit mēs iegūstam vairāku produkciju, ko mēs varam nopirkt kurā lielveikalā un pagatavot mājās saviem mīļajiem gardas maizītes. Šodien mēs parādīsim, kā pagatavot ātri gardas brokastu maizītes. Šobrīd es sagrauzdēju maizītes, kas ir mazliet tumšāka grauzdējuma. Uz tām es uzlikšu virsū biespienu bez garšvielām, ko mēs uzliekam jau uz siltas grauzētas maizītes. Viņš mazliet pakusīs, kā krēmiņu principā, jo ja viņš būs graudēns, ļoti jūs to nevarēsiet izdarīt. Ja viņš ir smalkāki samalts, tad viņš uziet kā krēmiņš virsū uz maizīti. Tad mēs ņemsim jau gatavo biezeni, ko piedāvā šī produkcija, un viņš ir atsaldēts un veiksmīgi uzliksim skaista zaļa krāsa. Nav neviena bojājuma, pašam nav jāblenderē, vienkārši izņemam, atsaldējam un liekam uz maizītēm. Man būs kūpināts lasīts, kas jau ir sāļš, un līdz ar to es neizmantoju garšvielas. Un lasītis arī sagriezts smalki sarkanais sīpoliņš. Nu, kāds var arī izvēlēties nelikt šo sarkano sīpoli, bet principā var arī likt. Un diedzēta rukoliņa. Un mūsu maizītes ir sagatavotas pasniegšanai brokastīm. Tā, mūsu kuciņa jau ir izcepusies. Lai viņa ātrāk atdzistu, es jau noiešu maliņas ar nazīti, viegli un uzmanīgi, un atvēršu vaļā šo veidnīti. Viņa ir karsta, esiet uzmanīgi, un nocelšu nost. Un mums ir jāgaida, lai šis biskvītiņš atdzistu. Ļoti labi smaržo pēc citrona. Bet pirms es došu viņam ļaut atzisties, es jau viņu pamēģināšu lēnām sagriezt uz pusītēm, lai šis process notiktu ātrāk. To var arī darīt vēlāk. Un to viducīti, kas ir tā kā pacēlies uz augšu, pamēģinam viņu tā kā nogriezt mazliet nost, ja? Lai šis tā kā paliek drumstaliņā vai arī dekorēšanai mazliet tādu saucamo cepurīti, mēs viņu paņemam nost, un šo te daļu mēs arī noliksim maliņā. Un šo daļu mēs vienkārši paņemsim nost, lai viņa mums labāk atdziest. Nu ko, mūsu biskvīts citrona ir atdzisis, un mēs tagad saputosim saldo krējumu ar pūdercukuru, kurš jau mums ir ielikts traukā, un tad sāksim kulkas salikšanu. Krēmiņš mums ir saputojies, un uzreiz jau mēs arī sagatavosim mani pūdercukurs šeit ieberts un pievienošu citronu sulu, kas mums būs glazūriņai. Un to mēs ātri tā arī saputojam.
Tā ir saucamā glazūra, kas nāks pašās beigās. Redziet, viņa jau izveidojās tāda krēmīga kā medus. Un tie, kas bērnībā ir ēduši saldējumu vēsma, uzreiz atsauks to atmiņā. Bet nekas, mums ir kūkas daudz, saldējums sācis kust, mēs varam runāt. Maza meitene spēlē bēru maršu pie ēkas, kuru vairs nekad netiks atjaunot. Esmu sagatavojusi paliknīti un zelta kartoniņu, kuru mēs liksim gatavo biskvītiņu. Sagriezusi divās daļās, bet kā jau es minēju receptes sākumā, ka jūs arī biskvītu varat cept vienkārši divās pannās, divās reizēs, un tad jums sanāk divi atsevišķi biskvīti, kas baidās viņu griezt. Tad mēs mazliet pārslicinam ar citronu sulu gatavo pašu biskvītiņu, lai ir skābenāks, jo tomēr tas ir citrons. Un citrona krēmam, ko es saputoju, sākumā es nelieku citronu mīziņu, bet pēc tam ar robaino nazīti, tas ir tāpat kā rīvīte, paņemam un ieliekam, lai viņš veido tādu svaigu citronīgu smaržiņu. Šo mēs samaisīsim ar saldo krēmu un sāksim šo procesu. Liksim vienkārši vidū saldo krēmu. Es negatavošu kūkai maliņus, tāpēc man ļoti svarīgi šobrīd ir tā ļoti akurāti likt apkārt šo krēmiņu. Tagad es ņemu mūsu atdzisušo vārīto olu dzeltenumu un citronu sulas krēmu un ielieku viņu šeit vidiņā, ja? Lai viņš mums veido tādu citronīgu konsistenci. Bet otru pusīti atstāju otram, tā kā, ja? Un ņemam otru biskvītiņu, kuru liekam uz augšu. Un atkal paņemam citronu suliņu, var būt tikko spiesta, var būt pirkta, var būt citronu laims, var būt parastais citrons. Cik nu citronīgu gribās to skābumiņu sajust, man tomēr gribās, lai viņa ir tāda citronīga. Un ar vieglām kustībām, ar lāpstiņu, ar karotīti, ar ko jums ir ērtāk, vienkārši liekam augšā šo saputoto krēmiņu un varam veidot jau tādu reliefiņu, skaisti izskatās. Un tagad paņemšu šo, kas man bija gatavs, un pārliešu tā kā pāri, kas iedos atkal tādu efektiņu. Un tagad arī šo, iespējams man tik daudz viņu nevajadzēs, bet es tomēr mazliet vēl pārliešu pāri šo citronu sulas gatavo glazūriņu. Šis izveidotā masa garšas ziņā viņa pastiprinās varbūt saldumu ar skābumu kopā, un tie, kas bērnībā ir ēduši saldējumu vēsma, uzreiz atsauks to atmiņā. Es izmantošu šai kūkai kazenes. Es viņas salikšu tā pa riņķīti, nedaudz, nevajag ļoti daudz, bet lai iedod šai kūkai to karalisko skatu. Jūs katrs varat šeit izveidot, kā jūs gribat. Es vēl esmu sarūpējis, ir mazliet garšas pastiprinātāji. Man ir konfektes ar citronu marcipānu pildījumu, kuras es griezīšu uz pusi un likšu tajā starpiņās, kur man nav odziņas. Bet es saku, jūs varat nomizot miziņu uzlikt. Un īsnībā es arī ar jums runājot sapratu, kad es uzlikšu tomēr to citronu šķēlīti, lai saprotu, par ko šī kūka ir. Tā kā mums ir nomizots citroniņš smalkām šķēlītēm, es izveidošu saucamo citronu dekoriņu. Kā jau esat pamanījuši, mūsu raidījumos arī ciemojās Ikšķeles saldējums, un šodien mēs pārsteigsim savu viesi citronu kūku, mēs liksim zilais citronu saldējums. Viņu sastāvā pamatā ir piens un saldais krējums, bet sorbertus var izmantot vegāni un cilvēki ar laktozes nepanesību. Redziet, viņš ir zilā krāsā, tā kā mākonītis. Nosaukums ir maigonis mākonis. To mēs pārsteigsim mūsu viesi mūsu studijā, jo viņi pie mums ciemosies, pieliekot pie kūkas gabaliņu šo zilo krāsiņu. Un es jums pateikšu, kā viņš garšo. Kā gulēt pļavā un skatīties zilās debesīs. Tas atgādina par vasaru. Mīļiem, iesaku, nogaršojiet, šis ir tiešām ļoti gards saldējums.
Nu, ko, mīļie, mūsu citronu kūka ir gatava sagaidīt mūsu studijā viesi Ernu Daugavieti, vienu no Latvijas izcilākajām čellistēm, un iepriecināt ar kaut ko gardu, un varbūt tieši mēs arī viņu atgriezīsim bērnībā, un tā vēsmas garša nemaz nav tik sena. Nu ko, dodamies viņu sagaidīt. Mēs esam kūku studijā, un pie mums ciemos ir Erna Daugaviete. Sveika, Erna! Sveiki, Ilze! Mēs viņu šodien pārsteigsim ar kaut ko ļoti gardu, kas daudziem atgādinās bērnību, saldējumu vēsma, bet mums šodien tā būs citronu kūka. Saki, Erna, kas ir tev bērnības garša? Mana bērnības garša īstenībā ir arī saldējums, bet tas ir saldējums gaiziņš. Otra garša man tētis bieži nesa no, ziniet, uz Tērbats ielā ir tie krišnīti, Jā, un viņiem ir tie saldumi. Jā. Un tad tēvs no turienes nes saldumus un tāds koksriekstu bumbiņas, tās, nu tā kā Rafaelo, bet ne visai Rafaelo. Bet varbūt kāds cepa mājās vecmāmiņa mamma kūkas, plātsmaizes vai bija? Mamma sāka cept kūkas, kad man bija 14 gadi. Viņa uzcepa pirmo kūku, viņa bija tik garšīga. Nu tā, kad es biju absolūtā šokā. Kāpēc tu necepi nekad kūkus, kad es biju maza? Es nesaprotu, tev tā kā viss sanāk. Un viņa pastieš uz mani, viņa man pateica, Erna, zini, nu, ja es ceptu kūkus katru dienu, nu, tu zini, kā mēs izskatītos. Nē, man liekas, tā nav, jo es saku, ka mūsu kūkas iet pa tiešo sirdi un uz gurniem nepaliek. Es arī šodien gribu tev pārsteigt, esmu jau mazliet sagatavojis kaut ko gardu, bet es vēl tev uzlikšu mūsu draugu izšķēlu saldējums zilais citrons, jo saldējums ar kūku nevar būt nepakusis mazliet, jo tad viņš negaršo tik gardi. Tāpēc es tev uzlikšu vēl mazu kripatiņu. Tagad mums būs jāņem kūka un jāpagaršo kopā ar šo zilo saldējumu. Tas ir gards saldējums, kura pamatā ir saldēs krēms un piens, bet ir arī sorbērti, kurus var izmantot gan vegāni, gan arī tie, kam ir laktozes nepanesība. Ok. Jā. Nereāli. Man pašai arī par šo. Priecājos, kad esmu iepriecinājusi tevi. Wow. Bet gribētu mazliet parunāt par tavu ikdienu, par to, ka tava ikdiena tomēr ļoti saistīta ir ar mūziku. Un cik sen un kāpēc tas ir tieši čels un kā tas viss ir sācies? Tā, nu tas stāsts ir tāds pagarš. Bet nekas, mums ir kūkas daudz, saldējums sācis kust, mēs varam runāt. Bet es centīšos pārāk gari neizpausties. Māma, viņa, tad, kad es piedzimu, viņai tiešām gribējās mani attīstīt pēc iespējas labāk. Es nezinu, cik labi tas ir izdevies. Bet viņa kaut kur izlasīja, ka ja tu bērnam iedod tajā brīdī, kad viņš tā kā sāk jau kaut ko turēt rokās, ja tu iedod mūzikas instrumentu, abas smadzeņu puslodes savienojas, un viņas sāk attīstīties vienlaicīgi. Un atnāca skolotājs, man bija tad laikam 3 gadi, vai pat 4, nu es biju ļoti maziņa, nu tiešām. Un iedeva rokās bija tiešām šitāda te violīte, viņa bija tik maziņa. Un tad viss beidzas nodarbība, un tas skolotājs saka, jūs vispār zinājāt, ka jūsu meitai ir absolūtā dzirde? Un vecāki, ok, labi. Un tad uz kurien? Nu, uz dārziņiem. Gandrīz jau iestājos skolā, ar to pašu violīti. Bet tur apstākļu sakritība man nācās aiziet prom un atgriezties pēc 1 gada tajā pašā sagatavošanā, bet uzreiz uz 1. klasi. Un man pateica skolotāja, ka jo tev ir čelistas rokas, tu būsi gara, jāiet čeli spēlēt. Bet mammai pateica, ka ir tāda lieta, ka 1. septembris ir jau tūlīt, un jūsu meitai ir 1 mēnesis, lai apgūtu pusgada programmu uz čela. Ja viņa neizmācīsies, tad viņa neiestāsies dārziņos. Tā kā, jums kaut kā jātiek galā pašiem. 1. klasi mēs nolikām pilnīgi, tur uz 9, 10. Tad bija, līdz 3. klasē viss bija ok, tad es sāku slinkot. Man tā kā jau, man negribējās, man patīk citas lietas darīt. Un es atceros to brīdi. Es neatceros, mamma atcerās, viņa stāsta. Mēs sēžam atkal mājās pie tām klavierītēm, spēlēm. Mamma ir laba dzirde, tā kā viņa kaut ko dzird, bet viņa pati neprot spēlēt. Kaut ko man atkal saka, ka es tā daru, un es uz viņu tā paskatos. Un, ja tu esi tik gudri, nospēlē pati.
mamma tāda, šī ir pēdējā diena, kad es ar tevi sēžu un mācos. Nu, tā kā tev mācu viss, tā kā man pietiks. Un tad līdz 12. klasē kaut kā es nobumbulējos, man mainījās skolotāji. Un tad es atceros, ka es sēžu un gatavojos eksāmeniem, un es saprotu, ka visticamāk es negribu nodarboties ar mūziku, tā kā viss man pietiek. Es nodarbošos tikai tādā gadījumā, ja es varēšu spēlēt, ko es gribu, ja es varēšu spēlēt grupās, ja es varēšu improvizēt, un ja man nebūs jākonkurē ar citiem mūziķiem. Un pēc 5 minūtēm nāk mamma, iekšā istabā, viņa saka, Erna, tur kaut kāda mūziķim vajag čelu, viņam vajag violi, bet mana draudzene ieteica, ka ir čelis, tad, sazvanies. Un vajag albumam čelu. Un viņš man pateica, tas ir Oskars Peipiņš, viņš ir dziednieks, bet arī mūziķis. Un viņš saka, vienkārši kaut ko no sirds. Kaut ko spēlē, ko tu gribi, improvizē. Okay. Un es sapratu, tā ir tāda brīvība, un es arī paralēli, vasaras brīvlaikos arī spēlēju uz ielām. Tas bija tāds veids man, kā es sapratu, ka ar mūziku tomēr var kaut kā nopelnīt, nav obligāti jāsēž orķestra bedrē vai arī jāstrādā par skolotāju skolā. Pirmā naudiņa tur laikam bija 52 lati, kuru es sapelnīju 20 minūšu laikā. Jo vairāk man pacietības nepietika. Bija tāds, es vairs negribu. Un arī par to gadījumu ir ļoti smieklīgs stāsts, ka vienā brīdī pirmā parādīšanās avīzē bija tad, kad es piedzimu, bet otra bija saistībā ar ielu muzicēšanu. Es spēlēju pie tādas ēkas, kas jau ir sen nojaukt uz Jomas ielas, un tad ir tāds raksts, tur es esmu es, un tur ir uzrakstīts avīzē mazs rakstīņš, ka maza meitene spēlē bēru maršu pie ēkas, kuru vairs nekad netiks atjaunot. Tad gan jau paredzami tu izdarīsi, jā. Bet es nespēlēju bēru maršu. Es laikam spēlēju. Prot. Tekstus, lai vienkārši nopirkt. Es visticamāk spēlēju to krustāvu tēmu. Un tad sanāk pēc skolas, man sākās grupas, man sākās viss tas, bet es vēl līdz galam nezināju, vai es tiešām gribu nodarboties ar mūziku. Un tad es nokļuvu vienā valstī, vienā vidē, kur es redzēju to, kas man patīk, kur apvienot tautiskais ar roku, kur tiek likta klāt arī no mūsu dzimtām tā kā mūzika. Un es sapratu, ka tas ir tas, ko es gribu. Un 30 gados, neilgi pirms 30 gadu jubilejas, es sapratu, laikam es tomēr gribu nodarboties ar mūziku. Paldies, Erna, tu man daudz ko pastāstīji, un skatītājiem noteikti būs interesanti, un viņi tevi droši vien uzmeklēs un gribēs dzirdēt tos koncertus, bet mēs mūsu raidījuma ietvaros esam sagatavojuši tev arī dāvanu no mūsu draugiem. Un vienmēr par sevi ir jārūpējās, un Brita jums dāvina jauno krūzi, lai vienmēr ir ūdens, jo tas ir nepieciešams tīrs un gardā garšo kafija un gardā garšo tējas. Paldies, skatītāji, ka jūs skatījāties mūsu jauko raidījumu un noteikti ieklausieties Ernas čellā. Tas noteikti ir skaisti un arī varbūt reizēm nomierinoši, varbūt uzmundrina kaut kādam notikumam. Jā. Un ēdiet kūkas, gatavojiet un tiekamies nākamajā raidījumā. Atā!